jūs nepateiktu, kur ir pakalniešu iela? Kā pakalniešu? Ne, pirmo reizi dzirdāt. Kā lūdzu? Pakalniešu iela. Nē, nevarēšu jums palīdzēt. Jūs arī nezināt? Nē. Mēs tikai mācāmies, tā mēs dzīvojam Pļavniekos. Kur jūs dzīvojat? Pļavniekos. Bet kur ir Līzuma iela? To arī jūs nes? Līzuma iela, te bijuši Brīvības iela. Kur? Kur Brīvības iela, tur ir rakstīts. Ā. Akadēmiska, tā ir Līzuma iela. Kurā vietā tas ir? Rekur. Vai jūs nepateikt, kur ir pakalniešu iela? Es zinu gan, kur viņi ir tur aiz Līzuma ielas uz priekšu. Aha. Un kur ir Mārkalnes iela? Mārkalnes iela varētu būt viena gabaliņa tālāk uz priekšu. Vai jūs arī zinājāt, kuri? Zinām. Un tieši tur mēs esam šodien paredzējuši doties. Šī pēdējā intervija nebija tāda gluži nejauša, jo ar mani kopā ir Raimonds un Ginta Zalcmaņi, kuri ļoti bieži ir palīdzējuši tapt raidījumam ielas garumā. Un šodien mums kopā ir iecerēts tāds mazs pikniks. Ja man tāds piknika groziņš ir, un tur būs iekšā arī dažādas labas mantas, un mēs dosimies ekspedīcijā pa Līzuma, Pakalniešu un Mārkalnes ielām. Ceļš uz Muižiņām Ķīšezera krastā bija pazīstams jau 19. Gadsimtā, bet tikai 1934. Gadā tas ieguva ielas statusu. Līzuma iela ved uz ebreju jauno kapsētu, bet tūlītais kapiem tā pāriet Pakalniešu ielā. Pusotra kilometra garās ielas kreisajā pusē atrodas dažas arhierēju un Zorgenfrejas muižu ēkas, kāda ražotne un stihiski izveidojusies dārziņu un aizdomīgu būdeļnieku kolonija. Labajā pusē nogriežas ceļš uz Bābelītes ezeru, bet Pakalniešu ielas sākumā ir mākslinieku ciemats dārza mājiņu kolonija. Uzbraucot Pakalnā iepratī tā saucamajam makšķernieku ciematam, Pakalniešu iela savienojas ar Mārkalnes ielu. Tā ir kontrastu iela, jo omulīgas vasaras mājiņas un ziedošas dārzus pēkšņi nomaina betona sētas, rūpnīcas korpusi un piecstāvu nāmi netālu no slēgtās dzelzceļa pārtrauktuves. Tālāk ceļš tikai kājām gājējiem un riteņbraucējiem. Līdz 1938. Gadam Mārkalnes ielai bija oficiāls nosaukums Mārtiņu Muižu iela. Un 38. Gadā, kad Rīgā sāka atmest visus ielu nosaukumus, kas bija saistīti ar muižām, Mārtiņu Muižu iela zaudēja savu nosaukumu un pārtapa par Mārkalnes ielu. Mārtiņu Muižu, šīs ielas senā nosaukuma avots, atradās tepat netālu Brīvības gatves tagadējās grumsgabalos 401-403, kur mēs redzamies šīs iespējīgās sētas, lielas rūpnieciskas apbūves teritoriju. Un vēl vecos rakstos ir minēts, ka kādreiz Mārtiņu Muižu skrogā, kas atradies acīm redzot pat Brīvības gatves tagadējās malā, ir notikusi pirmā latviešu teātra izrāde Juglā, kur latviešu aktieri, protams, neprofesionāli amatieru aktieri ar pašu spēkiem uzveda Ludziņu, kas saucās ar tēvu atļaušanu. Tā 10 minūtēs esam apmetuši loku no Līzuma ielas līdz Mārkalnes ielas sākumam pie Brīvības gatves. Kāpjam 6. Tramvajā un atgriežamies ceļojuma sākuma punktā pie Sporta pedagoģijas akadēmijas. Šeit pie tagadējās Brīvības gatves, aptuveni šajā posmā starp Līzuma ielu un Ropažu ielu, reiz atradās ārpilsētas muižiņu, ko dēvēja par Lielo Šmerli. Līdz pat 20. Gadsimta sākuma muižiņa piederēja Rīgai ļoti pazīstamai patrīciešu dzimtai Karkovjusiem. No šīs dzimtas nācis arī savulaik Rīgas pilsētas galva Ludvigs Vilhelms Karkovjus. Bet īpaši tīkams atpūts un gastronomisku vērtību cienītājiem bija pazīstams Lielā Šmerļa krodziņš. Un īpaši popularitāti šis krogs piedzīvoja 19. Gadsimta nogalē, kad tā īpašnieks bija kāds francūzis, pēc profesijas pat pavārs, ar uzvārdu Kudrē. Un viņa laikā krodziņu apmeklēja nevien Rīgas birģeļi, jeb pilsoņi, bet tas bijis iemīļots pat Rīgas aristokrātijas aprindās. Šobrīd vērojot to industriālo padomju laika ainavu, ir grūti iztāloties tālaika ainu. Kaut arī jau pirmais tāds rūpniecības aizmetnes Lielajā Šmerlī ir saistāms ar 20. Gadsimta sākumu, kad Muižiņas teritorijā darbojās vīnārta lakatu fabrika. Līzuma iela visā garumā izbraucam 3 minūtēs, ja vien nav slēgta dzelzceļa pārtrauktuve. Bet tūlītais pārtrauktuves ir 1928. Gadā atklāto jauno ebreju kapu Pelēkais mūris. Kapi tika projekti un mājas tika izbūvētas visas pēc Paula Mandelštama projektā. Faktiski 4. jūlijā 41. Gada
kapsētā tika mājas, sinagoga, kopā pat ar cilvēkiem, ar svēto brālību, Hevra Kadīša, kas te bija apalikuši, tika sadedzināta. Un tikai pēdējos gados ebreji saziedoja naudu un, kā teikt, atjaunoja viņu pilnīgi pēc Mandelštama projekta. Tā skaita uzbūvēja jaunus vārtus arī pēc tā projekta. Te mēs redzam Davīda zvaigzni un te mēs redzam menoru, septiņu žuburu svečsturi. Pie ieejas, tas ir kreisa puse, kamēr vēl nebija bikernieku memoriāls, vācu pilsētas lika piemiņas akmeņus saviem kritušiem brāliem, māsām, kas tika noslepkavoti Rīgā, trīs bikerniekos. Viņam tieši pretim ir piemiņas akmens Lipkem, Žanim Lipkem, kurš izglaba 53 ebrejus. Šis piemineklis no somu granitā, pēc tad maz pazīstamā autora Šefteleviča, ir veidots sakarā ar to iniciatīvu, ko izdomāja ebreju Latvijas atbrīvotāju biedrība. Un 26. maijā 1935. gada šīs biedrības priekšsēdētājs Eliaševičs svinīgi atklāja šo pieminekli. Šeit ir 37 uzvārdi. Tie ir ņemti no grāmatas piemiņa viņus. Pie šitiem 37 uzvārdiem ir atzīmēts, ka viņš ir žīds to laiku atzīmē. Ir vēl daudzi uzvārdi ar varbūt tīri ebrejiskiem uzvārdiem, bet ja nav minēti viņu nacionalitāte, tad šeit viņi netika iekļauti. Kā sinagogu dedzināja, daudzus piemenekus nogrūda, apgāzā, šīs stāvīgā mūs. To neaiztika. Vēl es gribētu pateikt, ka vajadzētu paskatīties, kā tika restaurēta kaplice iekšpusē. Jo te ir ne tikai pašu ebreju nauda, bet arī piedalījies Rīgas domē. Aiz kapiem Lizuma iela satieks ar Pakalniešu ielu, bet mēs iegriežamies sānceļā, kas ved uz Ozolu kalnu, un noklausamies Raimonda kārtējo stāstu no sērijas Reiz bija. Mans vissenākās atmiņas ar Pakalniešu ielu saistās jau ar 60. Gadu vidu. Es vēl biju tolaik tanī vecumā, kad bērni mīl pastaigāties kopā ar vecākiem. Toreiz Pakalniešu iela bija šāra smilšaina iela, nu faktiski lauku ceļš. Visapkārt dziedēja pļāvas, un es atceros arī vēl kā šodien to skaisto dižo zolaudžu Pakalniešu ielai abās pusēs, no kuras tagad nav vairs nemiņas. Te līdzās kādreizējai Ozolkalnu muižai Ķīšezerā ietecēja Šmerļa upīte, ko mēs tagad redzam faktiski izbagarāt novadgrāvi. Kas ir interesanti, ka kādreiz 19. Gadsimtā upīte saukt arī par Smirdeļa upīti. Kādēļ tas tik dīvains hidronīms varēja tajā laikā rasties, to ir grūti izskaidrot, jo upīte tecēja no biķernieku meža, kas tolaik bija ļoti tīrs, tālāk lēdecē upīte tecēja ar pļavām, piesārņojuma avotu šeit nevarēja būt nekāda. Šobrīd, diemžēl vai par laimi, televīzijas kamera nespēja atainot to aromātību, pareizāk smaku virpulu, kāds te virmo. Un šobrīd šis nosaukums Smirdeļa upīte būtu ļoti attaisnojuši šai upē, jo pareizāk novad grāvim. Vecos laikos šī apkaime bijusi ļoti iemīļota atpūtas vieta. Piemēram, kopš 19. Gadsimta 60. Gadiem šeit netālu iepretī Ozolkalnu muižai atradās tvaikonīšu steķi, kurik svētdien pienāca kuģītes ar zaļumu mīļotājiem. Īpaši šī apkaime bijusi iecienīta pareizticīgo svētku dienās, kad izbraukuši ļoti daudz Rīgas krievu tautības cilvēki. Tādēļ arī šis mazliet krieviskais akcents šeit mums šodien. Te ir laba Ginta. O, te ir ļoti garšīgi, jā. Kā, liekas, kā to laika. Vēlāk arī Latvijas laikā šī vieta bijusi diezgan iecienīta atpūtas vieta. Cilvēki ir ieradušies ar lieliem kurviem ar uzkožamajiem, protams, arī ar dzērieniem bez šābām. Aleksandrs Čaks vienā 30. Gadu tēlojumā ļoti skaisti aprakst šo atpūtas svētdienās šeit iežu ar pļavās netālu no Pakalniešu ielas.
Turpat izpeldes, kam laiva izairējas līdz Bulduru salai un atpakaļ, bet kam nav guļ vienkārši Gundagās, skatās pāri ezera zilumam un domā, cik daudz skaistuma gan te pat pilsētas pievārtē. Vēl cita muižiņa, kuras pēdu šodien pilnīgi velti meklēt, atradās tepat netālu otrā pusē Pakalniešu ielas galā. Tā saucās Kārļasalas muižu, Karlsholm. Šī muižiņa bija ļoti senu vēsturi. Jau 17. Gadsimtā muižu ir piederējusi Rīgas Svētā Jura hospitālim. Un līdz pat pagājušā gadsimta 30. Gadu vidu muižiņas zemes apsaimniekoja Rīgas nespējnieku patversmu, kas nesavēl Svētās Jura patversmas vārdu. Ķīžezera krasta konfigurācija arī ir ievērojami mainījusies pēdējos gadu desmitos. Jo te notika dažādi pat rūpnieciski pasākumi, piemēram, smilšu ieguve, te līdzās arī tie smilšu nosēdināšanas dīķi, un bez tam arī tas Ķīžezera pļavas tika izmantot visādiem utilitāriem mērķiem. Tur atradās būvgružu izgāstuves, ja kūdras izgāstu tur bija. Un šī te izgāstuva arī sekmē to lielo dižozo bojāju. Arī arhierēji muižas un pareizticīgo baznīcas pēdas Ozolkalnā grūti sameklēt. Tās nopūstījuši četri aizdomīgi ugunsgrēki. Pirmais plūsījās 1934. Gadā naktī no 11. uz 12. Oktobri, kad muižā tika nogalināts Saimas deputāts un Latvijas pareizticīgo baznīcas arhibīskaps Jānis Palmers. Pareizticīgo baznīcu arhibīskapu Jāni iecēl uz svēto kārtā, bet priesteris Jānis Kalniņš viņa dzīvē veltīs grāmatu Svētais Rīgas Jānis. Arhibīskaps Jānis faktiski viņš aiznesa sev līdz kapā kaut kādus noslēpumus ļoti lielus. Ja. Ne jau pa velti liecina arhīvu dokumentu un fotogrāfijas un speciālistu bija liecības, ka viņš tik nežēlīgi spīdzināts. Un tur bija tāds moments, ka tomēr mēs no tādiem, es domāju, tādiem asākiem momentiem bija tas, ka Maskavas patriarhija faktiski Krievijā atradās no Čekas gūstā jau tajā laikā. Un skaidrs, ka šie Čekas cilvēki mēģinā izmantot kanālu baznīcu, teiksim, kā kanālu, kur iesūknē tiešā kaut kādas iespējas, vai ne? Bet teikt, maskaviešu iespējas, kā arhibīskaps Jānis runāja. Viņš arī skaidri un gaiši teica, ka kad viņi grib nomainīt mani, jā, lai liekas manā vietā kādu cilvēku, caur kuru taisnu varētu sūknēt šos maskaviešu iespējas nu, baznīcā un pēc tam jau attiecīgi no baznīcas sabiedrībā. Jā. Mēs tagad atrodamies tajā vietā, kur šajā grāmatā ir faktiski ielikt viņa pēdējā, arhibīskapa Jāņa pēdējā bilde neielikt pirms nāvis. Tad šī bildē viņš apmēram stāv, tur patās, kur es patreiz stāvu. Un redzēt, tur tās paliekas no tā ozola, kas šeit ir. Tas ir tas ozols, tas lielais, tas skaistais, milzīgais, kurš tagad ir nozāģēts. Un šitās kāpnīcas, kas te gāja lejā, viņas gāja uz ezeru. Un bija tāds līcis ezeram. Un taisnīgi tas līcis iznāca pie tām kāpnītēm. Un esot bijušas tādā līcī tādas zivis ķērušās, kā nekur visā citā ezerā. Līņi, karūs, nu, viss kas. Un vietējie stāsti vienkārši tikai iemet un jau vēl cārā. Un skaists labs zivis. Ja. Bet tagad tādā vietā skaidrs, ka no ezera vairāk nesmaks, un tur stāv vienkārši kaut kādu pūžu dēļu gali un tur ir izgāstu. Ja. Tas, ka tagad taisās no pokrova kapiem pārnest arhibīskapa Jāņa mirstīgās atliekas uz katedrālu, nu, tas ir apsveicams, jo arhibīskaps Jānis faktiski sev novēlē tur apglabāt. Jā. Bet nu, visos laikos tā moku vieta, taisn, tā vieta, kur tik cilvēks nogalināts moceklis, kāds tā arī vienmēr ir tik cienīt. Jā. Vienmēr. To krustu uzlika 1994. Gadā. Tas bija 60. Nu, gada dienā. Jā, gada dienā. Nu, un tā viņš šeit stāv un, kā saka, tiek pamazītiņām pavisam aizmirst. Solīja uzlikt nu, granītu krustu, bet solījums, kā saka, makā nekrīt. Tā arī stāv un viņš jau bija kādu metru vairāk augstāks. Viņam nopūtie pamati un tad vienkārši iesēdināja viņu apakaļ dziļāk bedrē un tā viņš mocās nabadziņš. Šīs zemes, kas te ir īņķī, bijušajai arhierēji muižai, tātad te, kur tie dārsiņi, kam tas pieder? Tas pieder, kā saka, tagad nu, pareizticīgo baznīcai. Kurš vēlās, vai ne, var no baznīcas pa 5, ne, 6 latiem kvadrātmetrā
šeit izpirkt. Talivaldis ar kundzi māju dzīvo bijušajā mūķeņu mājā, bet to no visām pusēm aplipinājuši stihiski uzceltās būdas un būdiņas, kas veido nevienu neapstiprinātu jaunu mikrorajonu. Te tā dzīve tāda mierīga? Nu, tā jau nevar teikt mierīga. Es saku tikai šito kaimiņu te nosita. Kādu divu gadu atpakaļ. Tā jau mēs nesūdzamies. Es dzīvoju kā paradīzē, kā zīves ūdenī jūtos. Bet kā jūs tiekat uz pilsētu no šejienes? Ar kājiņām? Nu, bet ko tu citu? Jeb ar riteni tomēr. Es neprotu braukt. Taču pavisam drīz pakalniešu ielas dzīvi kā laukos varētu izmainīt pilsētas attīstības plāni. Brīvības gatve ir ārkārtīgi noslogota kā maģistrāle. Un tādēļ pēc šī Rīgas attīstības plāna 1995. Gadā ir paredzēts virzīt paralēlu ielu Brīvības gatvei. Sākot jau no Ezermalas ielas, tātad no Meža parka, paralēli Tīšu ezeram, tātad aiz šīm mājām, tur, kur ir uzbērti tie pelnu kalni, kas bija kādreiz tecam vajadzīgi, ar izeju pāri kanālam starp Jūglas un Tīšu ezeriem uz Baložēm. Tātad būtu apējas ceļš un nebūtu te lielā sastrāguma, kas šodien ir šeit Brīvības ielā starp Teiku un starp teiksim, Jūglu. Tā ir, protams, perspektīva, tas ir plāns, kas ir jārealizē. Šeit ir arī senāk bijusi tāda ļoti patīkama atpūtas vieta. Tā ir tās augtās organifrēja, jeb bez rūpēm, uzcelta šeit tādā nelielā pakalnā, Ķīšu dara krastā, kas vēl daļai ir saglabājusies. Pat labāk viņi ir pilsētas īpašuma departamenta īpašumā, un es te jau biju pirms kādiem 10 gadiem biju vēlēšanās šo ēku kaut kur kādam pārdot, izsolīt, un tā es redzu, ka nekas nav noticis. Ēki iet arvien vairāk bojā, un tikai vecās bildīties mēs varam redzēt to, kas šeit ir bijis. Es biju savā laikā šeit rajona arhitekts, te bija 50. Gadi, un tad notika individuālā māja būvniecība Juglā. Bet nu, ne katram bija pa spēkam uzbūvēt tādu lielu individuālo māju, un tādēļ šeit nu, izveidojās divi ciemati ar tādām vieglākām prasībām. Nu, manuprāt, tie bija gandrīz vai tādi vai nu, dārzkopības ciemati. Viens saucās Makšķernieka ciemats, tuvāk Juglas kanālam, otrs saucās Makšķernieka ciemats, šeit otrpusē kāpai. Bet vēlāk tās mājas sāk palielināt, jo, kad jau cilvēks ir kaut ko iegūst, tad viņam pie maz. Un tagad pēc vairāk desmit gadiem mēs atkal esam šajā vietā, es viņu absolūti vairāk nepazīstu. Ir droši ziņas, ka mākslinieku ciematā apmetās kombināta dairada darbinieki, bet makšķernieku ciemata iemītnieku profesionālā piederība nav tik skaidra. Diez vai dzīve makšķernieku garūs foreļu samu un pludiņu ielā sadara ar makšķernieku tradicionālo mājnticību neatsakas. Makšķernieku ciemats izvietojies uz Staņģu māju zemes, kas 30. Gados piederēja telniekam Burkardam Dzenim. Tepat blakus Mārkalnes ielā atrodas viņa celtā darbnīca. Tagad te strādā telniece Viktorija Pelše. Es veidoju šeit, es kālums šeit taisa, šamotes arī šeit taisa, no gipšalī, no galvenokārta mums. No bronzas šeit darbnīca, viņa bija uzcelta kā bronzas darbnīca, pirmā mākslinieku bronza darbnīca Latvijā. Es te skatos, tur tāds tumšs darbiņš ir. Kādā stadijā tas ir pašlaik? O šita? Jā. Tā ir aizmirsta, tā ir trīs mūzes, ot šeit viņi. Tā ir pirma variants, tā ir otrais variants. Viņam jābūt filharmonija priekšā tā maza skvērita, bet tagad tur citas idejas, cits pieprasījums. Cits, jā. Vai te vispār tuvāk var iet, ja labāk pa gabalu stāve? Var. Tā apmēram varētu izskatīties ellē, ne? Pie tā katla. Jūs vēl redzējuši neesat visu. Vai tad ir šausmīgāk ar? Ir. Lielāks katls? Nu, lielāks, jā, 500 kg arī ir. Šitas ir maksimums 100 tikai. Jā. Es skatos, ka jums melns deguns vai man ar nebūs? Būs, ja vajag, lūdzu. Aizpagājuši nakti vajadzēja atbraukt. Jā, divos naktī mēs lējām te tādu, nu, bronzas darbiņu.
diezgan, nu, tā, nu, teiksim, liela, nemaz tāda vidēja darbiņa. Nu, un tad bija skaisti, jā, kad melnā naktī viss tas deg, jā, tas, nu, forma deg. Nu, ir ko redzēt, skats ir. Un kur tad tas darbiņš ir, viss skats? Nu, tas ir, nē, nu, tur uz galda ir. Šito mēs savā laikā lējām. Kombinātā māksla lēja vienu daļu, un vienu daļu es lēju. Mēs pa gabaliem lējām sešmetrīgu. Bars bija 6 metri, jā, un pats arī karavīrs 6 metri. Viņam tur nāk vēl visādas aplikācijas. Tam barsam nāk spārni klāt, aste. Jā, jā, tad baigi sarežģīt tā figūra, baigā jēzg. Ā, ne, tie spārni kaut kā... Šitais bija pareizais, un tā ir, jā, un paralēli tā kaut kā viņa. Pēc 5 gadiem es esmu atgriezies tai pašā punktā, tikai... Mazākā? Nu, jā, daudz mazākā mērogā, viens pret 5, nu šitā piektā daļa laikam, viens pret 5 bija tas darba modelis. Pretī Burkarta ceņa tarpnīcai atrodas viena no pirmajām 4 Mārkalnas ielas mājām. To 1939. Gadā uzcēlis kāds baltvācu dakteris. Kad tad jūs šajā mājā ienācāt? Kad tas bija? Es ienācu 58. Gadā, bet māja tika nopirkta 53. Gadā. 53. Gadā no valdības. Man savā laikā mamma stāstīja, ka viņa audusi lakatiņus. Sieviešu lakatiņas un tirgojas. Un tas esot bijis nāvīgi aizliegts. Un ļoti milicija ķēri par šito lietu. Bet viņa tikko pēdējo lakatiņu izauda, samaksāja pa māju naudu, viņa stēles sadedzināja. Te ir pagājis visa jūsu bērnība, un tad gribētos tak zināt, ko tad te puikas darīja, kur te bija tās labākās vietas. Jūs ziniet, galvenais jau mums bija ezers. Blakām bija Ķīša ezers, būtiski 5 minūtes. Tas ir tagad, pie viņa nevar pieiet klāt, bet tanī laikā bija ļoti laba pludmala, zālīta un uzreiz sākas baltās smilts. Unikāla vieta. Mēs tur ezerā principā dzīvojam no rīta līdz vakarā. Peldējāmies. Nu, ko tik nedarījām? Pirmo laivu uzbūvēju. Pats. Un kas tad te pienāca klāt? Kas te sāka celt tās mājas? Ui, nu, tas jau bija padomu laikā. Vien pēc otru un piešķiep klāt pa 400 kvadrātmetru. Un, nu, tad tā kā sēnes vien pēc otras nāca. Uz vecās grunts man ir 13 īpašnieki. 13. Cilvēki tomēr laikam mūk no dzīvokļiem prom. Viņi ir piekusuši. Mēs, piemēram, dzīvokļi nevar nodzīvot. Man laikam tas liekas cietums. Šeit es izēju ārā. Kaut ko padāju. Tur nav ko darīt. 4 sienas un televizors. Viss. Te ir ko elpot. Jā, var kaut ko izlamāties ārā. Ejot pāri pļavām, kur kādreiz ganījās kazas un krievu armija trenējās šaušanā, pēc 10 minūtēm esam pie Bābelītes, mūsu ceļojuma gala punktā. Pašlaik mēs atrodamies dienvidos no Pakalniešu ielas, kur skaistā kāpu mežā ieslēpies guļ Bābelītes ezers. Savulaik sauc par Bābeles ezeru, par Ozolkalnu ezeru. Kā raksta kāds 1930. Gada turistu ceļvedis, tieši pretī mēs redzam kalnu, kas bijis iesaukts par Šampaniešu kalnu, jo bijis ļoti iemīļots studentu iedzeršanas vieta. Un īpaši iemīļots šie vieta bijis kā Jāņa svinēšanas vieta. Nu, diemžēl mēs pat labam tur nevarējām apmesties, jo kāda kompānija ir aizņēmusi visu to jaukāko vietu pašā kalna galā, tāpēc mēs pat labam stāvam ezeru pretējā krastā. Bet šeit jau piestāv arī kāda teika par Bābeles ezeru. Un es pastāstīšu šo teiku par Bābelītes ezeru. Bābelītes ezera vietā ir bijusi baznīca savu laiku un teika vēst, ka mācītājs baznīcai bijis ļoti slikts cilvēks un draudz viņu nevalāgā ieredzējus. Kādu rītu, teikdams sprediķi savai draudzei, mācītājs neviļas izteicis vārdu velns, draudz sāk uz skaļu smieties un atskanot smiekliem, baznīca ar lielu troksni nogrim uz zemē. Un lūk, šajā vietā tad ir izveidojies ezers, nosaukts par Bābelītes ezeru. Runā, kad rāmā laikā pusnakt pat varot dzirdēt šeit baznīcas zvanu zvanam. Savukārt, ja peldētājs iepeld pārliek dziļu ezerā ap to vietu, kur varētu būt baznīcas tornis, tad nepārvaram vara raujot viņu dzelmē. Tad, Raimond, jūs tosts? Par aizgājušu laiku godību, par Šampaniešu kalnu, atceroties vecos labos studentu laikus. Un par interesantiem ceļojumiem ielas garumā. Tāds ceļojums būs pēc divām nedēļām visā Kundziņsalas garumā.